Jo, jauna diena, jauns video. Tas, ko jūs redzat, ir dziļākā vieta pasaules okeānos. To sauc par Challenger Deep, un tā atrodas Marianas dziļvagas padziļinājumā. Tas dziļums ir 11 km zem jūras līmeņa. Perspektīvai, komerciālās lidmašīnas, kuras jūs redzat debesīs, lido apmēram 10 km augstumā. Šī ir viena no vismazāk izpētītajām vietām uz Zemes. Challenger Deep padziļinājumu 1875. gadā atklāja kuģis Challenger, kas veica okeāna topogrāfiskos mērījumus. Tajos laikos vienīgais veids, kā nomērīt okeāna dziļumu, bija garas virves un enkura laišana zem ūdens. Kad kuģis nonāca šajā vietā un sāka veikt mērījumus, dziļuma mērītāji bija šokā, jo pirmā vieta, kur viņi veica mērījumus, izrādījās 8 km dziļa, kas ir divas reizes vairāk nekā vidējais okeāna dziļums. Kopš padziļinājuma atklāšanas tajā ir nolaidušās tikai divas ekspedīcijas ar cilvēkiem. 1960. Gadā tur nolaidās Jacques Picards un Don Walsh, un 2012. Gadā to atkal izdarīja slavenais Kanādas filmu režisors James Camerons. Pirmajā ekspedīcijā abi cilvēki galvoja, ka pie pašas padziļinājuma grunts redzēja zivis, lai gan tam nav video pierādījumu. Davids Camerons savā ekspedīcijā neatrada nevienu ar acīm redzamu dzīvības formu, un pēc viņa vārdiem apkārtne atgādināja mēnesis virsmu. Iemesls, kāpēc šajā vietā ir bijušas tikai divas cilvēku vadītas ekipāžas, ir tāds, ka spiediens pie pašas grunts dibena ir 1000 reizes lielāks nekā atmosfēras spiediens jūras līmenī. Lai tur nokļūtu, ir nepieciešams speciāls zemūdens, un pat tad tas ir ļoti riskanti. Pat maza ūdens trūkuma plīsuma korpusā pāršķeltu cilvēka ķermeni uz pusēm. Neskatoties uz lielo spiedienu, šajā vidē dzīvot adaptējušās ir vairākas mazu okeāna radījumu sugas. Cilvēki ir atklājuši tikai dažas no šīm sugām, kas tur uzturās vai spēja uzturēties, un ar katru ekspedīciju atrod jaunas. Cilvēki šajā vidē nomirtu instantā nāvē. Lai gan Challenger Deep ir dziļākā zināmā vieta pasaulē, zinātnieki spekulē, ka okeānā iespējams ir pat dziļāka vieta, kura vēl nav atklāta. Labi, tas arī viss šajā video. Paldies, ka skatījies. Neizmirst uzspiest laiku un dalīties šajā video ar draugiem. Tiksimies nākamreiz. Atā!